Viesītē noritējusi Āžu miesta pilsētas tiesību piešķiršanas balle, uz kuru aicināja biedrība Āžu miesta rezidence, ņemot vērā, ka Viesīti līdz 1926. Gadam dēvēja par Āžu miestu, un Āžu krogs ir Viesītes vecākā ēka, ar kuru arī saistās apdzīvotās vietas rašanās, balle notika vēsturiskās ēkas pagalmā. Pasākuma pirmajā daļā biedrības pārstāvji stāstīja apmeklētājiem par Āžu kroga vēsturi, pamatojoties uz arhitektūras vēsturnieka Ilmāra Dirveika pētījuma rezultātiem. Krogs šeit ir bijis jau 17. Gadsimtā, kad šeit bija Eķengrāvas muiža un ceļa krustojumā radās vieta, kur loģiski ar zirgiem piestāt un pārlaist nakti un paēst. Šīs konkrētās ēkas celšanas gads tiek minēts kā 1840. Viņa bijusi gan kā krogs, gan arī ugunsdzēsēju vajadzībām lietot kā ugunsdzēsēju depo kopš 1973. Gada. Un pirms tam no 65. Gada šeit bija arī autoosta un elektroremonta darbinīca. Un te vienmēr dzīvojuši arī cilvēki, iedzīvotāji kā dzīvokļos. 2020. Gadā, kad Viesītes ugunsdzēsēji pārcēlās uz jaunām telpām, Āžu krogs palika tukšs, bet tagad ēku iegādājās privāti īpašnieki, kuri arī dibinājuši biedrību Āžu miesta rezidence. Organizācijā uzsver, ka balle ir pirmais, bet nebūtne pēdējais pasākums, kas notiks vietā, kur meklējami Viesītes pirmsākumi. Mērķis ir ne tikai atdzīvināt kroga ēku ar kultūras pasākumiem, bet arī izpētīt Viesītes vēsturi, un viens no pētījumiem šobrīd top. Kā pilsēta izauga, kāds bija tāds nosaukums, kāpēc tieši tajā brīdī piešķīra pilsētas tiesības, to mēs vēl nezinām. Nu, ir vērts vienreiz to noskaidrot līdz galam. Tieši to pētīs Māra Neikana, kas ir sociāla antropoloģa no Latvijas universitātes. Strādājas arī kā vēsturniece Ogres muzejā. Un viņai palīdzēs arī bijusi Ogres vēstures muzeja direktore Evija Smiltniece, vēsturniece. Viņas kopīgi jau ir apmeklējuši valsts arhīvu un atklājuši jau dažus intriģējušus faktus, bet par tiem visiem mēs tad stāstīsim novembrī. Pasākuma otrajā daļā klātesošos priecēja kapela Hāgenskalna muzikanti. Grupas repertuāru veido 20. Gadsimta sākuma un 20-30. Gadu ziņģes, un šie muzikanti nav izvēlēti nejauši. Ņemot vērā, ka Viesītes pilsētas dibināšana notika 1928. Gadā, ballē tika radīta 20. Gadsimta 20. Gadu atmosfēra. Tādēļ arī pasākuma viesi bija aicināti ģērbties tā laika vakartērpos. Šeit ir pagājis man bērnība, es tagad dzīvoju Liepājā, un mēs atbraucām, nu par godu šim pasākumam atbraucām arī uz šeienu. Jā, tā kā esam mērojuši diezgan lielu ceļu, bet nu esam patīkam pārsteigt, ļoti skaisti. Īstenībā jau jebkuru lēku, kas ir vecās ēkas, vai ne, kad viņām iedot otru dzīvību, nu tas ir lieliski. Mēs ļoti priecīgi, ka ir tādi uzņēmīgi cilvēki, kuri attīsta Viesītē šādu nu kultūras iespēju, kultūras pasākumus. Paldies Jānim, paldies Džeinai par to, ka viņi ir tik uzņēmīgi un mums iepriecina ar mūziku, iepriecina ar saviem pētījumiem par veco Āžu krogu Viesītē. Paldies viņiem! Kopš Viesītes pilsētas dibināšanas pagājuši 95 gadi. Āžu miesta rezidence sola šā gada novembrī iepazīstināt interesentus ar jauniem, vēl nedzirdētiem faktiem par pilsētas tiesību piešķiršanu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.